Tinta zoba podkāsts! Podkāsts! Cienījamie dāmas un kungi, mēs esam atgriezušies pie jums video formātā. Šis ir Tinta zoba podkāsts numur... 3. Jā, un iepriekšējā podkāstā es gribēju piezīmēt, man īsti nebija skaidrs, ka tas būs video podkāsts beigās, bet tas bija. Un šoreiz es varu apzorēt, ka es esmu 100% pārliecināts, ka šis ir video podkāsts. Jā. Iepriekšējais bija tā kā vairāk demo podkasts. Iepriekšējais bija vairāk tā kā demo podkasts video podkastam, bet šitais gan ir laikam 100 punktu ierakstu podkasts, 100 punktu video podkasts, 100% Tinta zobs, dāmas un kungi. Un šovakar vai šodien vai no rīta, vienalga, kad jūs skatāties, mums ir īpašais viesis. Oh, shit! Yeah, Kristaps Ritmus Tinta zobā pirmo reizi. Wow! Kristaps Ritmus! Mums ir, mēs mēģinām nedaudz jau iejusties savā jaunajā formātā arī šodien, kā jūs dzirdat, laikam pareizi jāsaka. Jā. Kristap, pastāst nedaudz par sevi, večuk. Es nezinu, ko man stāstīt. Tu gribi, lai es tev stāstu, ko... Jā. Nē, pagad. Nē, tu varbūt zini kā, uzdod man jautājumus. Uzdod vienkārši man jautājums. Nomet vienkārši īsu savu CV, teiksim. Ko tur īsu reprezentu, tā kā, ko tu, īsas abrievetūras tam, ko tu pārstāvi vai kur tu esi dalībnieks. Piemēram, jau, Edvard PKI. Era. TZ, Tintas zobs, yeah. Otrais virziens. OV, joprojām. Jā. NC. Kristaps Ritmus, Dirty Deal, Audio. Jā, viss. Siguldas Ritmus, vecīt. Tā, varbūt ķeramies nedaudz pie kaut kāda iztirzājuma šodien, vai? Mēs gribējām, mēs kopš iepriekšējā podkāsta, jūs atceraties, varbūt mēs prasījām jums par to, kā mēs varētu uzlabot šo podkāstu, kā jūs redzat, tas jau tiek darīts, un kā jūs dzirdat... Jā. Tādēļ parunāsim, paskatīsimies cauri, varbūt dažas ieteikumus, ko jūs gribētu redzēt, ko lai mēs daram. Un tad mēs teiksim, vai mēs to darīsim, vai mēs to nedarīsim. Ok, viens no ieteikumiem bija aicināt jaunos izpildītājus. Nu? Vienreiz mēnesī, kā atnāk kāds jaunais izpildītājs un pastāsta kaut ko par sevi vai kaut kas tāds. Kā jūs skatāties vispār uz to, uz jauno izpildītāju kā tādu latviešu? Pagā, man ir jautājums, a, kāpēc jūs mani uzaicinājat? Tu jau tāpēc, ka tu mazāk repo. Tā kā... Nē, nu vienkārši mums Tinta zobs, tas ir, es gribēju par to visu pakārtnīcu pastāstīt. Tinta zobs, jūs te lecat pie tematiem. Kreču, labi, runājam par visu, par Tinta zobu. Es nesaprotu, kāpēc tu mani uzaicināji. Par Tinta zobu. Vai, labi, par Tinta zobu formātu kā tādu. Man liekas, ka Tinta zobam ir sava tomēr... sava niša, kur mēs esam kaut kādā veidā ieņēmuši. Un man atklāt sakot liekas, ka jaunajiem izpildītājiem ir jau tik daudz citu vietu, jā. Kur atrādīt savu stafu un tā tālāk, bet mums īsti vairs nav tādas, kā to nosaukt, nu tādas ekskluzīvākas vietas, elitāras vietas, kur iekļūt kaut ko nozīmē, vai ne, un tam līdzīgi. Un man liekas, ka Tinta zobam tam vajadzētu būt, kur nevis iekļūst jaunā izpildītāja dziesma, kuri bija labāka par viņu iepriekšējo, bet kur iekļūst labākajiem no labākajiem. Tā kā. Vai ir kaut kāds pamatots iemesls tam visam, kāpēc tavs materiāls ir Tinta zobā. Jā, man liekas, ka tam jānotiek arī... es piekrītu, un es varu piebilst, ka tam arī vajadzētu notikt tā organiski, zini kā, nevis, ka tas acs iesūta, ka vai ne? Ka kaut kas tiek iespiests, bet Tinta zobs ieliek. Ka, zini, ir ne visi cilvēki, teiksim, vienmēr būs interesanti ne visus aicināt uz podkastu un sēdēt ar viņiem runāt, vai ne? Mm-hmm. Bet ir cilvēki, piemēram, Kristaps Ritms, kurus var uzaicināt kā Kristaps Ritms. Jā, kurus var uzaicināt un ar kuriem var runāt. Un noteikti var gadīties, ka tas būs arī kāds jauns izpildītājs, vai ne?
Vai priekš jums jauns un priekš mums tagad nē. Par podcastu ir runa, dāmas kungi. Jā, tagad jau par podcastu un tā. Bet, nu un līdzīgi arī pašā Tintas zobā, es domāju, pie jaunumiem, nu. Es gribētu, lai jūs vispār neaicinat reperus. Kāpēc? Mm-hmm. Es gribētu, lai jūs aicinat cilvēkus, kas nav saistīti ar repu, runāt par kā viņi redz repu. Jā, man bija tāda ideja arī. Jo zin kā, tur atnāk, nu, reperis, vai ne, jūs uzveicinat tur, teiksim, kādu zināmu reperi, un tad par ko jūs ar viņu runājat? Nu, par repu, vai ne? Bet tur īsti nekas tāds neparādās ārpus tā repa loka. Nu, tās tēmas, viņas ir, nu, kā tu skaties uz to, bet cilvēks, kurš nav saistīts ar repu, teiksim, uzaiciniet fotogrāfu. Un kā viņš vispār, nu, redz negluži grafiti, bet, nu, jebko vispār, kas saistīts uzdot viņam jautājums, ko viņš klausās, kā viņam liekas, kā viņš to redz. Pirms podcastu iepazīstināt, turbūt, palestintizo. Bet cik, bet pirms nāc? Jā, palestintizo. Man liekas, ka būtu interesanti, es atvainojos, ka pārtraucu. Nu, es jau atcerēšos. Bet es domāju, ka būtu arī, nu, vienkārši arī cilvēks, kuriem ir nedaudz saistība ar rap, nu, dažādas mūziķas, piemēram, kaut vai, es nezinu, tur instrumentus vai ne, vai kaut ko tādu. Nu, nezinu, vai viņi nāk, bet, nu, kā piemēru var minēt. Kad nāk tam parunāt par... Kam ir kaut nedaudz saistība ar repu? Nu, ar mūziku. Un viņi noteikti un repu arī. Savādāk, jā. Bet repu arī, nu, ka viņi ir arī, nu, tā kā tajā jau... Es zinu, ka okay, viņi ar production tīk ņemās, bet ar repu? Nu, nē, ar viņiem paļībām būtu interesanti parunāt. Jā, nu, par bet, repu tieši, vai ne? Jā. Nu, tu zini, arī ar tādiem piemērs. Cilvēkiem, jā, kā piemērs, es domāju. Tas būtu interesanti. Tas būtu hot, jā. Klau, bet es gribēju teikt, ka man liekas, ka runāties vai gaicināt cilvēkus, ar kuriem ir forši parunāties, un man liekas, ka tas arī ir galvenais kritērijs. Tāpēc, ka man liekas, ka labākā tā ķīmija podcastā un nu, sarunā vispār, jebkurā sarunā, ir tad, kad cilvēkiem oficiāli ir interesanti runāt vienam ar otru. Un man liekas, ka mums arī pēc tāda veida vajadzētu izvēlēties cilvēkus. Nevis, mums ar Skuteli arī bija, es tad, man liekas, būšu tas čalis podcastā, kurš šķipa daudz teiks, atceros kā manos laikos. Okay. Ar Skuteli podcastojām caur austiņām 90. Un uz lentes. Un, jā, un tad mēs aicinājām arī visāds jaunos izpildītājus, un tas... 85% gadījumu, man liekas, mums pašiem nebija tāda, zini, autentiski interesanta saruna. Jā. Nu, jo tā bija vairāk intervija nevis saruna. Laikam intervija un saruna ir nedaudz tomēr savādākas lietas, vai ne? Un tā, jo sarunā var uzdot abi cilvēki jautājumus. Intervijā jautājumus uzdot tikai viens cilvēks. Jā! Jā! Vēl starp citu, man bija, es nezinu, vai... Es nezinu, vai, Kristap, tu esi dzirdējis man ideju, bet man ir bija ideja saistībā ar to, kā man bija ideja recenzēt albumus, latviešu albumus, kuri nav hip-hop albumi, kā hip-hop albumus. Man liekas, tas būtu riktīgi, ka tur, teiksim, X tur izpildītājiem ir iznācis albumus, un apmēram, nu jā, paklausījos no produkšana, nu hip-hopam diezgan neraksturīgi. Diezgan bija pārsteigts, ka nebija, nu, vismaz 16 rindas ieskaitīts, sarīmēts, nu tā priekš standartiem nepārāk. Man liekas, ka tas kādu brīdi būtu, varētu būt smieklīgi. Un tā. Jā, varbūt parunājam vēl nedaudz par piebeidzam šito lietu, tātad jaunie reperi, man liekas, ka Tintazops vairāk ir tā kā vieta, kur iegriezties un palasīt un paskatīties un mazāk kur mēģināt spiest savu materiālu iekšā, tāpēc, ka man liekas, ka kaut kāds brīdis pienāks, lai arī cik ļoti liktos, ka ir kaut kāda, nu, ka teiksim, ka mēs... liekam kaut kādus pazīstams, tikai čaļus iekšā vai tādas štēles, bet ir kaut kāds iemesls, kāpēc tie ir pazīstami čaļi, tāpēc, ka Latvijā čaļi, kas ir pazīstami repā savā starpā, viņi lielākoties tur valda kaut kāda, ir pamats nu, tām attiecībām, vai ne? Jā. Un tas nav kaut kāda sazvērstība vai kaut kas tāds, vienkārši pienāks kaut kāds īstais brīdis, kad jums būs pietiekami daudz, vai ne? Būs pietiekami daudz iemeslu jūs ielikt Tintazobā. Jā, nu tas būtu par mēs to... Mēs esam snobiskākā vieta latviešu hip-hopā oficiāli. Jā, un tas būtu par jaunajiem izpildītājiem,
Kāda vēl bija ieteikumi? Vai mēs varam aicināt arī vecos izpildītājus? Nu, viņi, protams, uz viņiem šaurāk attiecās arī tie paši kritēriji, kas jā. Ko mēs nosaucām, ko mēs teicām, ko mēs tieši gribētu. Vai, man, protams, liekas, ka tā būtu interesantāka saruna visticamāk. Tāpēc, ka tas, nu, līdzīgi kā, nu, man liekas, ka gandrīz vienmēr tas ir interesanti parunāt mums kā jaunākiem džekiem ar džekiem, kam ir lielāks stāsts tajā visā. Bet man liekas, ka viņa nav tik daudz, ne? Nu, nav. Kad 10. Kad... jā. What, Nu, bet tāpatās tur no tiem vecākiem džekiem, cik ir tādi, kas, kurus tu vēl reāli var dabūt rokā. Uh-huh. Tur jau kas uzvils atnāks, kurts atnāks. Giuseppe. Jā. Bet, nu, tas tie gandrīz visi veci. Nav pat... Tiem visiem veciem jau pašiem savi raidījumi ir. Jā. Nu, mēs jau varētu arī kaut kā ekstrēmāk uzaicināt... kas tas bija pa čali, kas repoja tajā trakajā pamatinstinkta dziesmā? Jā. Bet... Ja domāju, uzaicināt viņu sparināties ar un paklausīties. Kā tas bija tajā laikā sarakstīt to pānta, kur viņam bija par kaut kas par žurkām. Tur tā meitene repoja, ne arī? Viņa dziedāja piedziedājumā, tu esi dzīvs, nē, tu esi dzīvs, tu esi brīvs, vai otrādi? Kaut kas tāds, jā. Nu jā, un... Tātad jūs runājat par, pamatinstinkta vecu dziesmu no 90-tiem. Jā. Kur ir ļoti traks repa pants, jā. Jā. Tur ir vairāki? Tu neesi dzirdējis? Esmu dzirdējis. Tur ir divi panti, un viņā bija vienādi sākās un vienādi beidzās, man liekas. Tāds cringe fest, rīkās skatīties. Bet varbūt mēs to varam ielikt, te padzem podcastu. Jā, var ielikt linku tā kā. Jā, tu paskatieties tie, kam pietiek drosas. Un ja kāds zin, kā dabūt to džeku, kas repo, tad varbūt kā nomest sauc, kontaktus. Vismaz. Jā, būtu interesanti parunāties, teiksim, kā tas, kāda bija motivācija to, lai taisīt tādu dziesmu. Lūk, un vēl viens no ierosinājumiem, kas mums bija, par džemiem bija ierosinājums, runājot par jauniem izpildītājiem, bija ierosinājums par džemiem, ka varētu kaut kā, pamačīt kaut ko, parepot. Jā. Es nezinu, man liekas, ka, zini, kā parasti saka par repu, kad kaut kur grib ielikt repu, nav formāta. Un zini, ko, džems tā jau ir laba lieta, bet tintazobā tas īsti nav tas formāts. Ja man tā liekas, ja tu dopiet. Hipokrāti, hiphopkrāti. Ja godīgi, man arī liekas, ka tintazobam nepiestāv tāds. Nav tas formāts. Ir džeki, kas bliež forši, ka viņi ņemās dara ar tekstiem krājas pilnas klādes. Galvenais, ka nelieto tas narkotikas, vismaz dara kaut ko normālu. Bet tintazob podcasts laikam nav tas formāts. Kā tev šķiet? Šobrīd, teiksim, sēdot šeit ar jums kungi un iedomājieties, ka kāds no jums tagad jau un sāks močīt. Man liekas, mēs esam vairāk ieslēguši tagad savu... žurnālistu režīmu, man liekas, tādu. Vai arī balītas virtuvē kāds pīpē, un mēs stāvam un runājam par repu režīmu. Jā, tas bija smītiņš starp visiem vārdiem. Bet kaut kā es to nodalu, piemēram, kaut kādā mērā. Tu to nenodali? Parasti runāšanu režīmu, un runāšanu. Nevajag ieslēgt repa režīmu savu pirms steidžu. Es nezinu. Man tas ir automātā. Man nav manuālajā. Man ir automātā, tas man liekas. Uh-huh. Jā, bet teiksim, tagad tu vari ieslēgt? Savu repa režīmu? Bet uzreiz ko? Diez vai. Nē, diez vai, jo mēs sēžam un runājam nevis. Skaitīšana tas ir bišķi. Džems ir tīpaši. Džems tas ir, kad visi stāv vismaz kājās, kad katram ir rokā pa mikrofonam vismaz vienam, vai ne? Uh-huh. Un džeki, tas ir kaut kas tāds. Šeit ir mēs sēžam, mums ir dracēna. Mums ir tā kā austiņas, mums ir studijas mikrofoni, un mēs runājam. Bet īstenībā runājot tieši par džemiem, es domāju, ka mēs kaut kādā brīdī, varbūt, mēs droši vien, ka sāksim, es domāju, ka kaut ko tādu jūs sagaidīsiet no šīs pašas telpas iespējams. Kaut kad var kaut ko izdomāt, formātā. Var kaut kā viņu ielikt tas iekšā. Tas nebūs Tinzo podcasts, bet... Tas jau ir cits. Tas būs kaut kas nedaudz. Dirty deal. Tā būs tā tur, tā disestafete.
Disteks. Disteks, jā. What? Tev šitie jāizmato biežāk, man liekas. Tur... Nē. Ja domāju, es nākamajā podcastā man jau citi, man liekas, jāmeklē. Šitie jau būs atlikuši. Overkills? Ja domāju, es nākamajā atkal tie paši troši. Tas nezinu, vai tas būs forši. Nē, jā. Jā, bet nu mācamies. Jā, un vēl viens interesants ieteikums bija uztaisīt podcastu no Sanda bija tas ierosinājums. Uztaisīt podcastu par reperiem, kam ir bērni. Bet ir daudziem referiem bērni? Es zinu, domāju, ka ir. Nātrim ir, Edgaram Kaķim ir Ozolam. Ozolam ir. Picasso. Jā, Picasso ir vispār trīs veseli tagad jau. Varbūt, ka tiešām, jā. Ka mēs varam, bet ko mēs runātu tādā podcastā? Es nezinu. Ķipa, šodien varbūt, parunāsim par reperiem, kam ir bērni. Varbūt par viņu un uzaicināt viņus visus vienā raidījumā. Un lai viņi dalās ar pieredzi savā starpā. Un lai jā, un mēs neko nesakam. Un tiem, kuriem nav bērni, tiem vienkārši pasēž malā, piemēram. Tas varētu būt Tintzops māmiņām un tētiem. Bērniņu klubs. Kur tur ir šitais vējš vai kaut kas tāds? Vējš? Tā, mums nav vējš. Kur ir krākoņi? Krākoņi? Jā. Yeah. Ok, labi, tas laikam īsumā par tas par ieteikumiem. Laikam nekas cits tāds nebija, vai ne? Nekas cits tāds īsti tāds, es lasīju vēl šodien komentārus, neko tādu nesajūtu. Bet bija daudz ļoti jauku atsauksmi, paldies. Jā, paldies par labajām atsauksmēm. Un arī, protams, mēs gaidam vēlreiz tik pat jaukas atsauksmes par šo podcastu. Like, subscript, share RT. Jā, tas, protams, arī ļoti svarīgi. Viss. Labi, ok, kas nākamais? Mēs nedaudz izgriežamies ārā no šī un varbūt paskatāmies, kas ir vēl noticis Tintzdobā kopš pagājušās nedēļas. Labi. Aiziet. Labi. Nu, Tintzdobā, kas bija viens no karstākajiem rakstiem, bija kārtējo reizi Artūra Jenota raksts, un šoreiz bija raksts par viņa vīziju par latviešu hip-hop mediju. Uh-huh. Un viņš tur minēja vārdos medijas kā HH Radio un Dzīvsudraps. Uh-huh. Un viņam bija, un bija ļoti daudz 34 komentāri. 34 komentāri bija kaut kur pie tā visa, kurā piedalījās arī Āčīs, kas ir HH Radio, .lv pārstāvis, un Andrejā arī. Iekomentēja. Līdzās teica Andrejā. Bet, jā, Andrejā arī. Kas ir itīgi forši, ka tā diskusija, kas tur iesākās, un reāli tik, var teikt, meklēts risinājums tur pat uz vietas. Tas bija interneta burvība tādā ziņā. Bet viņi neatrada risinājumu. Jā, bet es domāju, ka cilvēkiem interesanti palasīt, kādas saprast, kādas tieši ir tās problēmas, ko aprakstīja gan Āčīs, gan Andrejā. Man liekas, ka šīs problēmas ir, es par viņām maz lasu, bet kad uzpeld šis jautājums tieši par mediju, vai ne, par to, ka vot kaut kas ir jādara vai kaut kas ir jāuzlabo. Zini, ir tas cikls ik pa laikam, ik pēc gadu pēkšņi, opā, kaut kas jādara. Tad cilvēki, kā teiksim, Āčīs vai Andrejā, kas ar to jau ņemās, nu, atgādina par to, ka nu, tas ir uz entuziasmu balstīts, ka un ir tā frāze, kas ir tāda, kas ir vienmēr visur pavīdējis, ka nevienam jau to nevajag izņemot mūsu pašas. Mm-hmm. Un tā. Bet tā jau reāli ir. Nu tā laik, nu... Nu, es domāju, ka tu lasi Tintzdobu, vai ne? Jā. Ancis lasi Tintzdobu, un reāli, cik daudz cilvēku bez jums vēl lasi to Tintzdobu, kurus tu nepazīsti. Mm-hmm. Nu, vai tie cilvēki ir daudz, kurus... Man liekas, ka daudz. Varbūt, es nezinu, kas lasa Tintzdobu vienkārši. Nē, es domāju, ka tas ir kaut kāds tāds loks, kurš viņš visu laiku ir tāds diezgan noslēgts no ārpasaules. Un mm-hmm. tādā Tintzdobā nenonāk tur ģitārists, es nezinu, kurš lasa visādus citus fórumus, nu, un viņš tur iemaldās iekšā un saprot, o, dēm. Varbūt labs. Šo podcastu skatās kāds ģitārists, kurš var... Kurš var apgāst šo teoriju. Kurš var uzdirst nedaudz Kristupam ritmam. Mm-hmm. Nē, nu jā, tas ir, un tas ir tāds, tas šī frāze vienmēr uzpeld, jau cik reizes viņa ir lasīta, ka... Bet, nu jā, mēs kā Tintzdobs, mēs mēģinam izdarīt tā, ka ja kāds no malas ielec te iekšā, tad viņš cerams aiziet prom ar smaidu vai ar labu iespaidu it kā. Mm-hmm. Un tā. Man liekas, ka lielā daļā gadījuma varētu būt, ka ir tas, ķipa, ai, pa daudz ko lasīt, jāiet mājā. Nē, zin, kas man liekas, ka latviešiem trūkst
latviešiem. Latviešiem trūkst. Latviešiem trūkst fórums. Jo reāli tas, ko jūs vairāk vai mazāk gribat izdarīt ar tintu zobu, lai tas būtu fórums. Tā, ne, tā nesanāk? Nu, viens puses, jā. Nu, ir savu puses, jo, piemēram, krieviem... Lai kaut kas notiek ķipa pats no sevis reizē. Tieši tā. Un lai arī tiem, kam ir interesanti, tas ir reizē informācijas avots. Un, tieši un, tā. Un tam līdzīgi taisnība, jā. Un ka tas ir tas, kas latviešiem nav kopš laikam Ground LV, vai ne? Tajā hiphopā. Nu, jā, bet, nav tā, ka nav, bet ir, nav aktīvs, nav jo hiphop radio jau sen ir fórums, bet viņš ir ļoti klus. Viņu komentāru sadaļas ir karstas. Pārvērtušās par fórumu, jā. Pārvērtās par fórumu, tā kā, jā. Kas nav, starp citu, ērtākais veids, kā runāt. kā respekt. Diskutēt. Jā, tas tā, un tur bija arī, kā jūs redzējat, dažādi. Principā pārsvarā, man liekas, Kārčīs izklāstīja visas problēmas, kas viņam bija ar hiphop radio, un to pašu arī izdarīja arī Andrē. Jā. Un tas, kas, ja tāds hiphop mēdījis, tas kāds secinājums pa lielam bija, ja tāds hiphop mēdījis ir, vai nu tur vajag algotu darbinieku, vai arī kādu ar būtībā neizsīkstošu entuziasmu vai laika resursi. Nē, nu, redzēju, nu... no man tas likās, ka tur ir nu, Andrē, vai ne, kurš ir Latvijā slavens ar savu to apņēmību. Nu, repastēnā, nu ir. Nu, ir. Un ir Ārčīs, kur viņš pats arī reāli nu, atzinās, ka viņam hiphops vairs nav neinteresē tā, kā tas bija pirms gadiem pāris. Mm-hmm. Un tad redzi, Ārčijam ir tā iespēja, viņš var uztaisīt tehniski visu tur sataisīt, bet viņam nav tās apņēmības. Andrē, laika arī. Es redzu, laika, ko tu ej ar šo visu. Bet Andrē ir apņēmība, bet viņam nav tās tehniskās spējas to visu realizēt. Bet Andrē arī ir taču tēvs. Tagad. Jā. Tā kā mēs Andrē arī varētu uzveicināt par to parunāt. Es to gribēju teikt, tāpēc, ka arī vairs tik daudz arī tēva apņēmībai vairs nav laika attiecīgi. Nu, jā. tā kā tādas lietas. Nu, vot, tā mums un, ir. Un tad rodas jautājums, ko tad... Kā, nes kā veiksies mums, nes cik spēcīgi mēs noturēsim šo, tas jau tik, nu, tā kā. Jums vajag izdomāt, kā jūs dabūsiet naudiņu. Pīķīti. Naļiku. Pīķi. Dabūt pīķi. Nu jā, nu mēs pagaidām, man liekas, ka mēs esam diezgan entuziasti. Tintas zobs plus mīns esam entuziastiski jā, vairāk vai mazāk. Par to vēl nevajag spriest, bet jā, jo tagad baigis... ir kas... Februāris, un nu, mēs kaut kur pirmajā, mēs janvārī tikai sākām, padalai, tagad uztaisīsim tā, ka maz neliekas. Jā, tā kā. Par ko mēs esam apmēram noslēguši šo tematu, manuprāt, varbūt... Jā, es domāju, nākamais, kas bija vēl bija par šitiem te batlu ētiku, un kas bija interesanti, ka Antrads Grebeks bija uzrakstījis par nu, batliem tā kā, ko vajadzētu, un man liekas, ka viņš tajā rakstā minēja, ka vajag rakstīt tos batlus, un tad tajā pašā dienā uzreiz parādījās, ka Liepājā Ego klubā ir jā, iespēja vispār brīnumaini sarakstīt. Jā, un jā, un rakstītie batli Latvijā izskatās, ka viņi būs, un nes kādi viņi būs. Vot, Vai būs smieklīgi? Jā, man... Ne, es domāju, ka smieklīgi būs. Bet, nē, bet nu kā, es domāju, nu, ja tur būs laba cīņa, tad, nu, būs asprātīgas, teiksim, tās rindas, tas būs viens smieklīgais. Bet ir arī otri, var notikt arī otri, kas ir, tas ir nevis smieklīgais, bet traģikomiskais kaut kāds iznāciens, nu, kas jā, tur var notikt. Tāpēc to sauc par Latvijas repa skatuvi. Nekā. Shit. Jā, bet nu redzēs, kad tas sākas, varat paskatīties, info ir tintas zobā, un sākas, man liekas, 17. Nu, trešdienā, februāra, otrajā trešdienā. Šitas te, man ir uzreiz ritīgs jautājums, vai jūs piedalīsieties? Es nē, tas Kāpēc? Ir Liepājā, tā ir trešdiena. Un tu, Anci? Nē, es arī nepiedalos. Anci nemā. Tad ko jūs gribat? Nu, ko jūs gribat panākt Latvijā? Nē, es... Ko jūs gribat panākt sēžot malā? Es piedalītos, bet es... Mums ir slepena informācija, ka kaut kas tāds varētu notikt arī vēlāk. Un iespējams, ka jūs redzēsiet arī citus reperus tur. À. Tas nu? ir viss, ko mēs varam par to teikt. Skaidrs. Tintu zobu.
Svērst. Tā. Jo vienkārši tu domāji par to, kas beigās tur būs tie dalībnieki. Bet, un ja tie dalībnieki būs... Es redzēju, ka Edžons taisījās. Edžons pieteicās, jā. Kas vēl? Viss? Nu, Edžons pret... Es domāju, ka vietējie liepainieki gan jau pieteiksies. Bet īsumā bija ļoti īss laiks, ko sagatavoties, kas man liekas. Mums nav, es nezinu, varbūt kāds, kas ir interesējies, varētu pierakstīt komentāros, kā tur īsti ir ar tiem noteikumiem, cik vai katram ir dots laiks, vai tur ir divi raundi, vai tur iet 40 minūšu battles, kur katram ir dots 5 minūtes. Es vienkārši domāju, cik ilgs laiks tam ir sagatavoties, un vai to var paspēt izdarīt. Es kaut kur lasīju arī, ka tur ir jābūt tādai fīčai, ka tev ir jāzina, par ko tu reposi. Nu, iepriekš. Jā. Un, vai tas tiks tā kā paziņots, tur sadalīs iepriekš, to jau laiks laikam rādīs. Nu jā, bet... laiks rādīs. Varbūt arī, jā. Nu, jebkurā gadījumā, ja šis pasākums izdosies, un ja būs forši dalībnieki, kas forši sevi pierādīs un vispārējais, tad tas būs baigi labi. Viennozīmīgi. Tas būs kaut kas svaigs, kaut kas jā, jauns. Tas būs sākums kaut kam jaunam Latvijā, jā, kā labs piemērs. Es gribētu tad aicināt visus reperus pieteikties tur. Jā. Visus reperis, kuri labi repo. Visi reperi, kuri ir fīčeroti Tintes zobā. Jā. Ja tu, Battle! Ja tu esi reperis, kurš bijis Tintes zobā pieminēts kaut reiz, tev obligāti tur jāpiedalās, lai tu pušotu to scēnu uz kvalitāti. Jā. Jo tur piedalīsies bars ar liepājniekiem, kuri repo tikai tajā dienā, tad bet tam nav nezinām, jāks. Bet skaties, mēs nezinām, varbūt Liepājā ir kādi 5 riktīgi labi reperi, kas riktīgi labi raksta. Liepājā, kas to lai zina? Liepājā ir vairāk čaļus. Nu, par kuriem? Nē, es no Liepājas zinu Robertu, un man liekas, ka bija Igors vēl tāds tur čeks. Tur ir tā grupa. P. K. K. Jā? Jā. Un tur ir vēl... Kas ir Tomijs, tur ir. Ah, nu tad jau viss kārtībā. Tur nav jau par ko uztraukties. Tad jau ir džeki, kas piedalās. Nē, tas nē, nu tad jau varbūt netaisam tad neko. Tad jau viss izdarīs Liepājā. Nē, nu come on, tad jau. Es ceru, ka izdarīs. Ja ir Liepājā, tad viss kārtībā. Nē, bet tur bija redzēt, cik tur ir raundi. Tur ir, man liekas, 4 nedēļas pēc kārtas. Jā, 4 pasākumi. Jā, nu tur ar, es nezinu, vai cik daudz raundi ir 4 pasākumi. Nu, kaču mums ir pārāk maz informācijas. Jā, mēs nezinām, gan jau... Pastāstiet mums komentārus. Jā, pastāstiet mums par to. Tie, kas zina. Vēl mēs varētu uzmest aci tam, vai tev ir kādi komentāri par vēl komentāri, jo tu jau izstāstīji, man liekas, visu kaut ko, un Jenots arī izstāstīja par to, kā jums gāja koncertā. Jā, es biju uz Arsta Rulsmirus, es pareizi pateicu, man liekas, Arsta Rulsmirus koncertiem Ex-Gustavā. Kāpēc atkārtojot, jā? koncertiem. Un, nu jā, es būtībā visu uzrakstīju par publiku, kas man likās ļoti interesanti tas moments, ka, zini, cilvēki atnāca ne tikai paklausīties mūziku, bet arī pastīties, vai Gustavo ir nojūdzies, kas tad Arsta Rulsmirus tāds ir, zini, tur, ko viņš mums pateiks, vai ne, ko viņš tur, vai viņš ir sektā, nu, es to jūtu, man liekas, publikā. Bet no koncerta puses pašas bija ļoti forši. Nu tā, ka skatoties, ka attinot filmu un sākot domāt, kur es varu piekasīties, nu, protams, nekur īsti, nu, nav kur ir jāpiekasās. Jā. Nu, tā ir mūzika, tas arī galvenais jautājums, protams, bet bija varen, bija forši tādā ziņā. Un jā, un es arī uzrakstīju beigās, ka interesanti padomāt par to, ja, teiksim, Gustavo nemainītos un, piemēram, viņš pēc 10 gadiem kā reperis uztaisītu atvadu koncertu, vai ne? Iedomāsimies divas realitātes, vai ne? Parasto, ko mēs visi sagaidām, vai ne? Jā. Ko mēs domājām, kā būs, vai ne? Un viņš uztais koncertu, viņš atnāk uzbliežu, vai ne? Dziesmas, baigi krūte, daudz vairāk veco dziesmu izpildi visdrīzāk. Un tad... Un tas ir interesanti, cik mēs, kādā mēs esam realitātē iegājuši, kur Gustavo pēdējais koncerts ir ar dzīvajiem instrumentiem, pie tam, nu, orķestra instrumentiem tieši, nu, es nezinu, kā to pareizi pateikt, kamermūzikas, nezinu, ar daļvokāliem vai ne, nu, vispār nevarētu, tas vispār ir kaut kāds, nu, ja godīgi tāds, nu, kosmos, ja tā paskatās, cik tas ļoti atšķirās no tā, kas, nu, ķipa visdrīzāk varēja būt, vai ne? Jā. Nu, tas arī, tas padara to visu, ja tu par to padomā, tas liekas, wow, crazy, bet baigi labi, man patika. Mēs esam arī runājuši par to, ka tajā brīdī, kad
kad Gustavo bija medijos par to vārda maiņu, vai ne, tad mēs toreiz jau, pirms kaut kādi jau, man liekas, vēl ar iepriekšējo Tintas zobu sastāvu vēl sēdējām runājām, ka iedomājies, ja tas viss ir tikai prikals. Nu, un tas arī citiem ir ienācis prātā. Ka, no Liepājas, kad tagad... braucām. No Liepājas, kad braucām, runājām, ka Gustavo pēdējā koncertā teiks. Tas būtu tik crazy. Tas būtu tik traki, ka pēkšņi tas būtu... Tas vienkārši sprāktu galvas. Iznāk Giuseppe, viņi noblieš, ka siko. Mums vēl bija joks par to, ka... Iznāk Renārs Kaupers, un viņš viņu noper. Mēs šito te nevis ex-Gustavo, bet sex-Gustavo. Jā, mikstapes uz nekro bītiem. Iznāk mikstapes uz nekro uz seksorsistu bītiem, piemēram. Pēkšņi ir viss vienkārši... Es nezinu, kā es otrā to reaģētu, man liekas. Man liekas, ka vajadzētu visiem tam, kas tam noticēja, vienkārši trako mājā aiziet pēc tā visu. Tas, man liekas, ir vienkārši... Tas būtu izdīcidoši vienkārši. It īpaši, es nezinu, vai Arsta Rulsmirs nu, to pats zina, cik liela tā loma viņam bija, vai ne? Nu, ka visi tie čaļi, kas viņi klausījās sīgi būdami un sāk repot, cik, teiksim, nu, sīkām jābūt tām izmaiņām, lai viņas radītu kaut kādu ietekmi, teiksim, mūsos personīgi manī, vai ne? Un, nu, ka tu skaties un pamani tās visas detaļas. Jā. Bet Jā, starp citu arī, tas vēl viena lieta, kas... Jā, es nedaudz apjuku, klausies tev. Bet viena no tām, viena, kas man liekas arī forša lieta, kas parādīja to, ka cik Gustavo, nu kā vārds vai ne, kā tēls, cik viņš patiesībā ir dziļi vai bija dziļi iesakņojies latviešu tieši mūzikā, mm-hmm. mūzikā un tieši kā hip-hop izpildītājs. Ka, mm-hmm. Ja tā paskatās, tad viņš patiesībā bija nu, viens no tādiem... lielākajiem vārdiem vispār Latvijā, vai ne? Un viņš bija reperis. Es domāju, ka viņš ir lielākais hip-hopā. Nu hip-hopā noteikti, jā. Nu, protams, jā. Un nu, mūzika arī diezgan visā kopējā scenā. Cik daudziem nozīmē, cik daudz, nu, cik viss tas... Nu, to vislabāk var redzēt, ka tas ir prom, vai ne? Un tādā garā. Un tā. Katrā ziņā ļoti tāda, man liekas, iespaidīga un interesanti vērojama tā visu transformāciju. Un jā, koncerts bija tas, par ko mēs runājām, jā? Jā, mēs sākām ar koncertu. Lūk, varbūt vēl viena lieta, ko es gribēju piebilst. Jūs redzējāt, kāds ir pēdējos gadus sekojis līdzi Eirovīzijai no jums? Nē. Es esmu tikai Twitterī redzēju šausmas. Es katru gadu redzu Twitterī, ka ir blablabla, kāpēc es skatos Eirovīziju, manas nabagātas ātur. Bet starp citu šogad es kaut kā pamanījos kaut kādas dažas performances, kāds divas vai trīs. Vai bija tik šausmīgi? Jā. Jā? Nu, reāli bija šausmīgi. Mums aizskatrā arī cilvēki rāda, ka jā, bija šausmīgi. Tur varbūt, lai lieka nepromotētu, vai ne, bet ir taču nesen parādījis, ir salīdzinoši nesen Latvijā izdota dziesma, kas ir deju mūzika, un kur viens čoks riktīgi traki repo, kas ir kaut kas līdzīgs pamatinstinktam laikam, ja es tā padomāju. Nu, kur ir viena dziedātāja ir izdevusi dziesmu, kur viņa pa pusē latviski, pa pusē angliski dzīvē. Sabina Berezina un DJ Dween. Jā. Tas un kur esmu redzēju, es man liekas, neesmu noklausījies visu to dziesmu, skaties klipu bez skaņas, un arī, un cik es saprotu, privāti iemesli, bet... es starp citu uzmeklēju lirikas. Bet cik es saprotu, viņš tur viedā... Viņš tur viedā vietā sāk, ka tas DJs sāk repot kaut ko riktīgi crazy. Nē, es biju internetā iepastējis jau linku uz lirikām, jo mani arī tas nomāca, nu nevis nomāca, bet... Šokēji, tu sajūti, jā, to? Es, jā, mani... Seismiskās aktivitātes. Tas man bija pārsteigums, kad es nesapratu un iegāju iekšā, un es biju šokā, jo tā ir izdomāta valoda. Tā ir... Tā nav nekā... Viņi to pasniedz kā izdomāta valoda? Nē, tur ir rakstīts izdomāta valoda. Tu to nezināji, ne? Nē, what the fuck? Bet ja tā ir izdomāta valoda, arī izdomātai valodai ir kaut kāda nozīme, jā, ne? Jā, izdomāt, domāju, grūti ir izdomāt valodu. Jā, tas taču ir draugs. Tas ir grūtāk nekā dziesmu sarakstīt.
citā valodā. Viņi vispirms izdomāja valodu. Lai sarakstītu dziesmu, ar ko startēt Eirovīzijā. Crazy. Un ko tu redzēji tur? Nu, davai turpini uzdot man jautājumu. Tu teici, ka tu skaties, vienkārši iemaisījos iekšā ar to crazy stuff. Tā kā, bet... Jā, nu, kad skatījos Eirovīziju, nē, bija briesmīgi. Tas ir arī, nu, tas arī viss, jā? Tas, nu, jā. Pa lielam jā. Kā tu to vērtē kā kas? Kad tur nebija pietiekam daudz svēga? Metaforu? Nē, es, tev liekas, ka tu nevajag? Vai tu kā mūziķis? Tu domā, ka tu vari labāk? Jā, man, nē, man, es nedomāju, ka es varu labāk. Labi, ka viņi vismaz dara kaut ko. Nacionālajā televīzijā. Jā. Bet man, es esmu pietiekami daudz klausījies mūziku, man liekas, lai es, nu, varētu, teiksim, novērtēt, vai tā dziesma skan nevis, vai viņa ir tur, viņai baigi labs koncepts vai tā, bet vai viņa vispār skan, nu, vai tur šķībi nedzied, vai, protams, es tur nevaru baigi profesionāli pateikt, vai tur no šķībi, bet, nu, uzkrītoši šķībi. Nu, jebkurš to var pateikt, un to mēs varam redzēt Twitterī, jo jebkurš var pateikt, ka tas ir damn. Mm-hmm. Un, jā. Es tur redzēju tās pāris performances, un neviena nebija forša. Neviena nebija, kur varētu teikt, nu jā, šito varētu sūtīt. Mm-hmm. Jo viss bija, es neredzēju to, kas laikam, es nezinu, vai uzvarēju, vai es dzirdēju, ka uzvarēs kaut kas runāja par Dona performanci, mm-hmm. kas ir kā varētu būt laba performance, jo man liekas, ka viņš labi dzied. Mm-hmm. Nav homo. Bet, bet viņam bija latviska tā dziesma, saprat, un tur tas nosacījums, ka, ja tu vinnē latvisku dziesmu, tev viņam, laikam, jāpārakst angliski ir. Nopietni? Jā, jā. Kaut. Bet var uzstāties Eirovīzijā ar savas valodas? Iespējams, savā jā. Savā valodā. Iespējams, jā, bet tad tu, laikam, izdomāt. Samazini to. Jā, es domāju, tas būtu labāk ar izdomāt. Klau, tiem skatītājiem, kas ir apjukuši, kāpēc mēs Tindzo podcastā runājam par Eirovīziju, tādēļ, ka tur... Laikam tajā brīdī, kad notika balsošana, uztais arī mūsu kolēģis Picasso. Jūs redzējāt to kāds? Es redzēju. Es tiešraidē pat skatījos. Tu tiešraidē redzēji? Nu, internetā varēju redzēt. Aha. Jā. Man televizora nav jau kaut cik ilgi. Jā, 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 jā. Televīzija propagandēja stulbumu. Ansis. Es redzēju YouTube'ā. Es redzēju YouTube'ā. Picasso, laikam, Twitterī bija iemetis. Un, varbūt mēs to arī varam pielikt pie aprakstu, paskatīties, kā Picasso gāja. Picasso bija normāls swaggers tajā, redzējāt viņam tāds... Viņš izskatījās ērti. Viņš bija ne, tā kā neo. Bet jā, tas katrā ziņā šogad kaut kas kustās, kaut kas notiek. Kaut kur tas reps tiek iekšā, jā, ne? Picasso, viņš izpildīja dziesmu to, un reāli televīzijā, Latvijas televīzijā dzīvojā... Repoja. Kur ir problēma? Uz bīta. Jā. Un latviski. Neviens nemēģināja viņu noraut no skatuves nost. Nepalaid teikt, reklāmas pauzi, ne? Jā, nepalaid reklāmas pauzi. Nice. Bet tas ir vod laika pienākuši, ne? Tas ko ir, tas nozīmē? Ir. Ko jūs izdzēt kāds secinājums no tā? Tevi ar tavām rupeklībām nelaidīs. Nu, tas tevi, tā. Nu... Ja domājies, Ansis atkal bez krekla kaut kur... Es jau varu nocenzēt, ja nu, dažas dziesmas. Man liekas, ja kāds dziesma... skatās, kāds no cilvēkiem, kas organizē Eirovīziju, nākamgad pasauciet Ansi. Jā, ja nu kas, tad mēs varam mierīgi cenzēt mūsu dziesmas neko nezaudē, no tā, vai viņas cenzēts vai nav. Esi dzirdējis kaut kādu, nu, atsauc no cilvēkiem, kuri neklausās repu, kuri noklausās kādu tavu dziesmu no himnām, teiksim? Kaut ko bišķiņ esmu, jā, bet pārsvarā tā ir... Ja pozitīva reakcija, tad pārsvarā tāda vēl līdz galam neiedziļināta, vai ne? Tā, tāda, ka, nezināju, ka to tais forši skan, nu, vairāk par skanējumu, teiksim, tā ka patīk. A ko ir rakstīt TVNetā? TVNetā visiem ieslēdzās aizsardzības režīms, tāpēc, ka viņi nesaprot, kam tur tiek uzbrukts un par ko, mm-hmm. un kāpēc tur kaut čalis kliedz viņiem tur rūpības ausīs. Un tas trigero momentā to jau pēc četrām rindām trigero, jo kas tas tu bija tāds, vai tur gurķis kaut kāds mācīs man dzīvot tur. Kaut kāds lisais pliks. Es nesaprotu, no kurienes TVN tāds ir, tā valoda ir tajos komentāros. Tur ir man liekas, ka TVN tā unikā... komentārs raksta trīs cilvēki, kuri ir traki. Pagad. Kur tas bija? Yes!
Jā, tas tā ir interesanta teorija. Jo, nu, viņa tā konsist... nevar izzināt to mm-hmm. vārdu. Tā regularitāte, ar kādu tie komentāri tiek uzrakstīti tik, nu, ģeniāli, ir šausmīgi liela. Nu? Ir ļoti ir aizdomīga? Aizdomīga, jā. Tu domā, ka drīzāk, man liekas, ka es kaut kur, man liekas, ka Bush kaut kad Twitterī kaut ko līdzīgu bija vienā, Twitterī bija diskusija, un Bush, man liekas, teica, ka tur laikam ir pāris cilvēki, kas raksta to vienkārši pie visām ziņām klāt kaut kādu čērņu, bet tajā pašā laikā mums nav nu, skaidra šī informācija, tas varbūt, ka tie ir vienkārši daudz cilvēki, un ka tas ir tāds patiesais vidējais viedoklis. Jā, tas bija mans otrs tāds, kad varbūt tas reāli tā cilvēka. Ir tik daudz to cilvēku, un viņi tik daudz domā, ka tu esi traks. Nu jā, bet... Varbūt mēs traki vienkārši. Nu jā, es domāju, ka jā. Man liekas, ka tie viedokļi nav tie dziļākie viedokļi, un tie ir viegli maināmie viedokļi. Zini, ka tur reperi uzorganizē Rīgai salūtu, vai ne, un visi, piemēram, sametās, vai ne, un sponsorē salūtu. Tur kādi ir svētki, kurus nesvin, bet kurus vajadzētu, nezinu, kaut pirmajā pavasara dienu nosvin reperi ir nosponsorējuši, vai ne? Salūtu. Un visi teiks, nu šitais jau norma. Paldies reperiem. Paldies reperiem. Normāli džekis. Vārdā. Normāli, man patīk muzās. Bet reāli salūts, tas ir, kāpēc nevar to iedomāties? Jo tas ir tas pats, var paturpināt par to tēmu. Par, mēs, man liekas, devīm runājām par spoki LV. Opa. Par to, kad reāli, kad tu smējies par spoki LV jokiem, par to, ka, nu, ka tie joki ir reāli stulbi. Ka tu par viņiem smējies, jā. Un iedomājies, ja... Visi cilvēki, pilnīgi visi cilvēki, kuriem liekas, ka spoki ir smieklīgi, viņiem liekas, ka spoki ir smieklīgi dēļ tā, ka tur tie joki ir. Nu, saprat, kur es eju? Ka viņi ir pilnīgi stulbi? Jā, ka viņi... Ka reāli visi saprot, ka visi rubī patiesi. Bet tas ir tajā realitātē, kurā Gustavo Močī, kas siko nu, savā pēdējā koncertā, tas ir tajā realitātē, man liekas. Tajā... Kur izrādās, ka visi latvieši ir tomēr sarkastiski un nav debīli. Kā tā visi ir lapu uzceltos sarkastus. Jā, un mēs esam atpalikuši. Un mēs esam atpalikuši domājot, ka kas ir viņi debīli? Cik stulbi latviešu joki, kas viņi visi stulbiņi ir. Ak, Dievs! Visi tie man tikko mind blown, motherfucker. Bet iedomājies reāli, jo es dzīvo tādā pasaulē. Es par to riktīgi padomāšu. Jo tas ir tas pats, kas ar tagad tas pēdējais, tas, kas bija tas Soči Joko vai kaut kas tāds. Soči Joko, jā. Jā, tas bija arī kaut kas skumīgs tāds. Nē, viņš bija, es reāli smējos. Man nebija garstāvoklis varbūt. Es domāju, tur nebija tās, es smējos jau, kad mēs ar Āčī kaut kad skatījāmies spoki LV, iegājām pie melniem rāmjiem, kur katrs otrais ir par kalvīti un pīrādziņiem. Ķipa, nu ko kalvīti apēdi pīrādziņu, ķipa, un viss, tur nav nekāds prikals, vienkārši ir kalvīšu seja un ir uzrakstīts kaut kas par pīrādziņiem. Pīrādziņš. Ķipa, apēdi tikko pīrādziņu. What the fuck? Vot tā, tādas tās lietas. Es vēl gribēju īpaši izcelt no Tintas Zoba, kas man patika, viens Toma Upes cilvēka komentārs, kurš Edvārdiem pastāstīja par Bruno Kalniņu. Jā, tas bija superīgs. Tas bija baigi foršs komentārs, paldies to par šo komentāru. Par Džeku, kurš parādīja savu vienīgais, kas pretojās apvērsuma. Laikā Latvijā. Es domāju, tu runā par komentētāju. Nē, es par... es domāju, kādam apvērsumam. Nevar zināt, kas sēž otru monitoru otrajā galā. Jā, un viņš arī pacēlis, starp citu, arī to jautājumu, par ko mēs laikam jau izrunājām, bet ko es gribēju vēlāk izrunāt, par to intervijas formātu štēli, par to, ka tad, ja mums ir intervijas, nevajag varbūt tik daudz prasīt par to, jā. Tas arī bija tas pats komentārs. Un, man liekas, arī baigi trāpīts desmitniekam, bet mēs jau paši arī nonācām līdz tam secinājumam, principā, par to, ka tāds formāts tas īsti laikam nav tik... Man liekas, ka daudz interesantāk ir vienkārši runāt, piemēram, ko izpildītājs domā par, nezinu, par dažādiem jautājumiem. Saistītiem un nesaistītiem ar repu. Lūk tā, palielam esam tikuši galā ar mūsu šīs dienas programmu. Tintas Zobā, šis bija otrais Tintas Zoba podcasts. Trešais. Otrais video tīt. Atļaut man pateikt, es gribēju teikt otrais Tintas Zoba podcasts video. Video. Mēs šodien bijām, mums tātad šodien
Kristaps Ritms. Kristaps Ritms. Vakarā pālī. Es gribēju teikt, ka Kristaps Ritms varbūt mazāk arī šodien ir kā viesis vienreizējā podcastā. Es ceru, ka tu pievienosies vēl mums kādā diskusijā. Vēčuk. Bet mums ir, es domāju, ka jūs sagaidīsiet, varbūt, ka šeit arī sēdēs kāds cits, varbūt kādu dienu es nebūšu, vai dabāri nebūs, un kādu dienu varbūt arī visiem kārtu nebūs. Mums jāuztais viens podcasts, kur ir čista 20 minūtes tukšs, tā kā, kur cipa neviens nav atnācis podcasts. Mēs atnāk mums podcastu, sākam, izdaram šitā. Tita soba podcast! Nē. Jo. Un pēc tam mēs tā, kas? Un aiziem pilnus 20 minūtes. Bet tam atnākam apakaļ, un man ir zilēts, un tad mums podcasts turpinās pēc 20 minūtēm. Jā, šitāds lietas jādara, man liekas. Wow, tieši tā. Jūs taisīsiet Tinta Zoba šitos podcastus, kur tikai mūzika skan? Nē, man liekas, ka... Garlaicīgi. Man, es nezinu, man vienmēr bija tā, ka, ja es gribu paklausīties speciāli kaut kādu muzonči, kas viņu pats atrod. Jūs taisīsiet, teiksim, What's Hot This Week? Man bija iknedēļas podcastu, man liekas, ka mums gluži nebūt. Nē, nu vienkārši tās dziesmas salīmēt kopā no šīs nedēļas karstās. Un, tā ir laba ideja. Un vienkārši ielikt, ka ķipa SoundCloudā vai ne, vai kaut ko tādu. Varbūt mēs vienkārši varam to nesaistīt ar Tinta Zoba podcastu, un vienkārši taisīt kaut kāds miksus Tinta Zobā. Tinta Zoba miks, jā, bet tad mums vajag DJ, kurš māk samiksēt. Mikstapes. Tinta DJs, kurš māk skrečot. What the fuck is this? Tieši tā. Man bija ideja uztaisīt rubriku Tinta Zobā, nu, podcastā, kas sauktos Kaņē West un kas būtu par ārzemju hip-hop. Mums daudz ideju ir. Nu, baigi. Jā, man liekas, ka mēs esam parunājuši ļoti labi šodien. Man ir jāuzdod mans jautājums. Tu gribēji to pieteikt? Pagaidi. Tinta Zoba īpašais Edvārdi jautājums sev. Uz ko viņš atbildēs komentāros, tiem, kas nezin. Es atbildēšu vienkārši podcastā? Nē, kad es atbildēšu jautājumu? Es komentārā pie šī podcasta atbildēšu, kad būs publicēts podcasts, jā. Labi, davai. Vai mani sapņi piepildās? Tāds ir šī podcasta jautājums. Tas bija īstais. Pagaidu. Jā, un tad... Mēs esam nonākuši pie, mēs gribējām ievadīt tātad noslēguma daļa mūsu podcastā. Turpmāk būs iesaistīto cilvēku iespēja pareklamēt kaut ko, kas notiek. Un mums pašiem arī pareklamēt. Jā, un pastāstīt kaut ko interesantu. Tas var būt, tie var būt pasākumi, tie var būt releases, kas iznāk, tie var būt klipi, kas iznāk, lai mēs ar to visu reklāmas drauzi nepiesārņotu pārējo podcastu. Vienkārši beigās, ja jums interesē, kas no mums ir jauns, tad mēs to pastāstīsim. Varbūt, Krista Pritma, kas tev ir pasakāms? Pagas sākumā nevajag uzlikt to tur. Krista Pritma, kas tev ir... Nē, kuru vajag uzlikt? Ko jūs vajag gribat? Uzlikt to... Šito? Vienu no tiem. Pasties tev lapiņā. Kaut skaņu? Jā, skaņu pirms tam. Ka kas nav bijusi? Modela, kas nav bijusi? Sprādzienu? Nu, davai. 3, 2, 1, plagu laiks! Super. Jā, tad būs Valentīna dienas balle. Wow, kur? Mūzikas... Akadēmijā. Akadēmijā, mākslas akadēmijā. Jā, Valentīna diena tiem skatītājiem, kas nezin. Jo nav nekad bijis iespēja nosvinēt 14. februārī. Ir Valentīna diena. Tur var nākt pa vienam. Var nākt pa vienam droši. Bet jānāk ar masku. Jā, tas ir karnevāls. Jā, tas ir karnevāls. Un tur būs Dirty Deal audio skatu. Jā, tur būs reāli. Es šodien skatījos to sarakstu un es biju baigi priecīgs. Jo Dirty Deal audio būs gan drīz pilnā sastāvā. Jā, beigās tā arī sanāk, ka tur ir ritīgi daudz tu atkal no mūsējiem. Es tad caukšu pa vienam. Pa vienam. Kristaps Rītmus. Ancis. Oriola. Pagaid bišķiņ. Sāc no sākuma, davai. Okay, jā. 3, 2, 1 un ar entuziasmu vairāk. Kristaps Rītmus. Ancis. Oriole. Niklaus. Tenda. Kodex. Omtex. TV Maskava. Ašniko. Kašuks. Pukus, 96 World. Jā. Yes. Un mēs būsim uz lielās skatuves.
Fū, nē, mēs nebūsim, mēs būsim uz labākais skatuves, nevis uz lielākais. Mēs būsim uz labās skatuves. Mēs būsim sanāk, otrā skatuve fojē, kaut kur pa vidu. Mm-hmm. Jūs gan jau dzirdēsiet, tā kā atnāciet droši paklausīties, nosiniet Valentīna dienu ar mums kopā un izdomājiet kādu interesantu masku, ko jūs vilksiet uz to pasākumu. Tur vienkārši vajadzētu pateikt, jūs droši vien tur himnas arī. Jā, mēs Rūģi pareposim Edvardu locked in. Jo, un es kā Edvārdu gribu nedaudz ieplagot to, ka par mani izpildītā Edvārdu ir iespējams balsot TVNet nominācijā, kas ir mūzikas ierakstu gada balvā. TVNet lasītāja simpātija par mani ir iespējams nobalsot. Esam vienīgais hip-hopa pārstāvis, ir vēl DJs Monstra un DJs Monstra un arī, nu tur ir daudz par ko labi balsot, bet esmu hip-hopa pārstāvis, ja vēlies balsot par tādu hip-hopa pārstāvu kā mani, tad var nobalsot. Links ir kaut kur aprakstā. Balss par Edvārdiem ir balss par hip-hopu. Un vēl gribu ātri ieplagot, ka jā, ja nu kāds palaids garām, man ir iznācis klips, saucās Kačā Karma. Mm-hmm. Viņš jau, jā, varat apskatīties manā YouTube kanālā, manā mājaslapā, jebkur jūs to atradīsiet. Uh-huh. Un es vēl varu pateikt, ka visiem tiem, kas jautāja, merchandise, manas jaunās lieliskās cepures ir gatavas. Ja jūs man redzat uz ielas, pienāciet paprasiet, lūk, kas man ir lieliskās netīro cilpu cepures. Viss notiek, tā darbojas. Vēl viens plaks. Nu, vēl viens plaks. Dirty Deal Audio Studio piedāvā. Atnāc ierakst savu dziesmu. Pareizi, jā. Mēs tagad atrodamies Dirty Deal Audio Studio. Kāpēc mēs tik stulbi esam? Nu, es esmu stulbs. Reāli es reāli nobrīnījos. Satnēju, sarakstā nav. But, jā, tāda lieta, ka griezieties pie mums un nāciet ierakstīties. Apakšā pie podcasta ir links. Nāciet ciemos, taisīsim hip-hop kopā. Jūs varat nākt triet tāpat. Mums trīs mikrofoni uzreiz ir. Reāls pierādījums. Jā. Reāls pierādījums. Podcasts punkts. Wow. Jā. Viss? Viss tā tad... Beidz to podcastu. Karoč, īsāk sakot, Ants ir nedaudz tā kā... Nesauksim to par nodevību, bet par vēl nav ticis pāri vecajām tā kā saistībām. Vecām attiecībām. Bet tas nekas ir. Valentīna diena ir februāris, ir tas mēnesis. Ar jums kopā bija Tintas zoba podcasts, es, Edavārdi, Kristaps Ritms, īpašais viesis un Ancis. Yes. Tiekamies nākamreiz. Tiekamies nākamreiz. Paldies, ka noskatījāties, noklausījāties. Subscribe-ojiet, ienāciet tintazobs.lv, palasiet un nedaudz palasiet to tintas zobu. Tur būs viss kaut kas, nebūs nekādu podu, gāstu vai laustu, sākrāstu vai kraustu. Jā, davai, slaidz ārā.